Labrīt, mīļie draugi, vēlreiz. Kā jau es sacīju, mēs esam satikušies, nu jau var tiešām sacīt, tradicionālajā kontemplācijas dienā adventa laika sākumā. Un gribētu tad beidzot pieteikt tēmu, par kuru es vēlētos, ka mēs kopīgi domājam šajā dienā arī caur lekcijām un visu, ko mēs šeit darīsim. Un proti, es vēlētos sasaistīt kopā tēmu par pašu adventu, un mazliet pirmajā lekcijā vairāk par to pastāstīt. Sasaistīt tēmu par adventu ar vienu tādu lietu, kas jums daudziem varbūt ir vārda pēc vismaz pazīstami. Es pieņemu, ka kādi no jums arī to praktizējat un esat vismaz mēģinājuši praktizēt. Un proti, tā ir Jēzus lūkšanas tradīcija. Tad tas virsraksts būtu tāds advents un Jēzus lūkšanas tradīcija. Es mēģināšu šīs divas lietas salikt kopā un ceru, ka tas būs jums kā tāda ierosme šim te adventa laikam un arī varbūt tālākajai dzīvē, jo manuprāt tās ir divas ļoti, ļoti cieši saistītas un viena otru papildinošas tēmas. Bet tātad es iesāktu to, ka es mazlietiņu jums atgādinātu dažas lietas, kas saistās ar adventu laiku. Jūs jau zināt, ka tas ir vārds, kas ir nācis no latiņa valodas un tulkojumā nozīmē atnākšana. Latiņa valodā tātad adventum, latviski atnākšana. No tā arī cēlusies ir tā mazliet neskaidrība latviešu tulkojumā, ka vieni saka advents, otri saka advente. Tāpēc, ka tas vienkārši ir atkarīgs no tā, vai mēs turamies pie oriģināla vārda, kas ir vīriešu dzimtē, vai pie latviskā tulkojuma, kas ir atnākšana. Ja mēs sakam atnākšana centrā, tad ir advente, protams. Bet, ja mēs paliekam pie šāda adventuma, tad attiecīgi tad vairāk vai mazāk mēs lietosim vārdu advents. Bet tad, kad mēs dzirdam šo vārdu advent, kas mums asociējās ar gatavošanos Ziemassvētkiem, vai labākajā gadījumā stāstu par Kristus atnākšanu vai ienākšanu šajā pasaulē. Es gribu pievērst jūsu uzmanību, ka temats ir daudz dziļāks un daudz plašāks, nekā varbūt pirmajā brīdī mēs domājam. Jo es nepārspīlējot varētu teikt, ka tas, par ko runā advents un tas, ko advents grib panākt, ko viņš vēlas mums iedot un tamlīdzīgi, ir visas mūsu dzīves mērķis. Ne vairāk, ne mazāk. Advents runā par to, kāpēc mēs vispār dzīvojam. Un kas ir tas iemesls, kādēļ pastāv šī pasaule, un kas ir tas, ko mēs no kristīgā viedokļa varam sacīt, ka šis pasaules mērķis. Ne jau velti advents ir laiks, ar kuru mēs iesākam baznīcas gadu. Tā doma ir kā reiz tieši tā, ka iesākot jaunu ceļa posmu, mēs vēlreiz atgādinam, par ko ir stāsts, par ko vispār mēs tālāk taisamies runāt. Jo visa kristietība un viss tālākais, ko mēs piedzīvojam baznīcas gada garumā un savas dzīves garumā, ir faktiski adventa realizēšana. Jo kas tad ir advents? Advents tā tad ir, vēlreiz vienkārši sakot, Dieva atklāšanās, Dieva ierašanās, Dieva atnākšana pie mums, mūsu dzīvē. Un no šāda viedokļa, jā, vēlreiz tas ir iemesls, kādēļ mēs vispār esam. Tā ir sena kristīga pārliecība, balstīta arī bibliskos tekstos, ka Dievs ir radījis šo pasauli, lai būtu tajā klātesoši, lai tajā sevi atklātu, lai ļautu cilvēkiem sevi tajā piedzīvot. Un no šāda viedokļa tātad adventa laiks iezīmē tās lielās līnijas, par ko tad ir stāsts, kas ir grūtības, kāpēc tad tā ir, ka no vienas puses mēs sakam, ka Dievs ir visur klātesošs. Un to nu mēs tā kā nevaram nekādi apiet no teoloģijas un no loģikas viedokļa, ka Dievs ir visur, kur mēs vispār skatāmies. No otras puses mēs tātad runājam par viņa ierašanos. Un tas kristīgais skats uz to ir ļoti liels. To savukārt iezīmē adventa laika lasījumi, par kuriem mēs domājam dievkalpojumos, piemēram. Proti, iet runa ne tikai par Jēzus piedzimšanu toreiz Betlemē, iet runa, piemēram, šajos lasījumos un Bībeles tekstos par pasaules gālu, par to brīdi, kad Kristus nāks otrreiz un piepildīs visu šo esību. Un es gribu, lai jūs vēlreiz sadzirdat, cik tas ir savā starpā cieši saistīts. Tā formula ir apmēram tāda,
ka kristietība saka, tas, kas toreiz notika konkrēti Jēzū, tā apziņa, tā izpratne, tā īstenība, kas iemiesojās Kristū, tā grib iemiesoties arī katrā no mums. Un tā beigu beigās iemiesoties pilnīgi ikvienā cilvēkā. Ja? Tas ir tāds milzīgs augšanas process. Un tad, kad mēs klausamies šajos adventa tekstos, tas maķinīt var paslīdēt garām. Ne? Mēs tā kā runājam par to, ka toreiz Jēzus piedzima, toreiz Dievs atklājās viņā, un mums liekas, nu, tas ir viens stāsts. Un tad mēs klausamies tos brīnišķos tekstus par to pasaules galu, kad Kristus atspīdēs kā zibens no vienas debes malas līdz otrai, un visa šī pasaule vai nebūs viņa piepildīta. Bet mēs aizmirstam, ka gan vienu, gan otru stāstu. Mēs īstenībā stāstam mūsu dēļ. Ja? Mēs stāstam par to, kas notika toreiz konkrēti Jēzū, un mēs stāstam par to, kas būs visa piepildījums tāpēc, ka Kristum ir jāienāk un jāpiedzimst katrā no mums. Un jūs esat to dzirdējuši, vai ne, protams, dažādos veidos, apostols Pāvils, piemēram, par to saka, tādā jau konstatācijas formā, viņš saka, nedzīvoju vairs es, bet manī dzīvo Kristus. Viņš tā tad runā par šo Kristus klātbūtni. Bet, diemžēl, mēs kristieši esam tādi materiālisti lieli, un tad mums tā liekas, ka, nu, ko nozīmē, ka Kristus mājo mūsos, vai ne? Tad mēs bezmazēji sākam viņu meklēt, nu, ko tad viņš tur varētu būt, un tā, un tad mums liekas, vai tagad mums ir divas personas vienā vai kā. Bet mēs jau saprotam, ka tad, kad iet runa, ka Kristus ienāk mūsos, ko tad mēs ar to saprotam? Mēs kā reizi saprotam, ka tā apziņa, tā pasaules izjūta, kuru mēs tik spilgti ieraudzījām Jēzu no Nācaretes, Kristu, ka šī apziņa grib ienākt, nolaisties, vai ja gribat pacelties no kādiem dziļumiem arī mūsu apziņā, mūsos. Vecie baznīca tēvi sacīja, Dievs toreiz kļuva cilvēks, lai mēs visi varētu kļūt kā viņš. Respektīvi, toreiz tajā vienā cilvēkā vienkārši kā tādā modelī notika tas, kas daudzajādā ziņā grib notikt pie katra no mums. Proti, mēs mācamies ieraudzīt Dievu pavisam savādāk, nekā varbūt līdz šim. Un par to, kas stāsts vienmēr ir par tagadni, par mums, par to, manuprāt, tā brīnišķīgi savā laikā rakstīja viens tāds kristīgā pasaulē pazīstams dzejnieks, un domātājs, ko mēs pazīstam zem vārda Silēzijas eņģeles, vai tātad Angelis Silēzijus, un viņš ir kādā vietā sacījis tādus skaistus vārdus. Pat ja 1000 reizes Kristus Betlemē dzimis, bet ne tevī, tu esi mūžam miris. Skarbi vārdi, protams. Ja. Bet tas vienkārši vēlreiz parāda to, ka mēs varam 1000 reizes apdziedāt, cik skaisti eņģeļi toreiz bija līdzās Jēzum tad, kad viņš piedzima, un mēs varam, protams, ar putām uz lūpām stāstīt, kā reiz Jēzus nāks. Tam visam nav nekāda sakara ar mums, un līdz ar to mēs varam pazaudēt to, kas ir īstais fokus. Un īstais centrālais punkts ir Jēzus un Dieva atklāšanās piedzīvošana, pieredze mūsos. Un, jā, ja jūs tā mazliet vēlreiz aizdomājaties, tas ir liels paradoks. Jautājums tātad, kā mēs varam ielaist to, kas mūsos jau ir? Kā var atnākt tas, kurš jau ir klātesošs? Kā mēs varam sastapt to, kas ir mūsu esības pamats, vai ne? Un tad, kad mēs šīs lietas savukārt apceram, tad mēs saprotam, jā, ka advents līdzīgā ļoti daudzas lietas mūsu dzīvē, runā par mūsu uztveres, mūsu domāšanas, mūsu pašu attieksmes maiņu. Advents grib pamodināt mūs, iepratī nevis kaut kam, kas nav, kas varētu būt, tādā nozīmē, ka tas ir kaut kur ļoti tālu un mums ir tagad jāaizsniedzās līdz tam. Bet advents grib mūs pamodināt, iepratī tam, kas ir. Pamodināt mūs no kaut kādiem sapņiem, no kā reizi skatīšanās, pa labi vai pa kreisi, pagātnē vai nākotnē, un pateikt, tas ir tagad. Tad, kad Jēzus toreiz sāka savu kalpošanu, tā bija ļoti spilgti izteikta lieta, ar ko viņš, starp citu, diezgan daudz cīnījās savos vārdos un visādās līdzībās, mēģinādams skaidrot to, kas patiesībā notiek. Proti,
viņa laikā, tā ir tieši tāpat kā šodien. Cilvēki uzskatīja, ka Dievs tā pa īstam ir darbojies savas tautas vēsturē. Lūk, mums ir svētie raksti, vecā derība, brīnišķie stāsti par patriarhiem, par Mozu, par iziešanu no Ēģiptes, par Dāvidu un Saulu un visiem pārējiem varoņiem. Toreiz Dievs bija kopā ar mums un toreiz bija brīnišķīgas lietas, par to visu mēs varam lasīt, tā ir pagātne. Un šie cilvēki teica, mēs ticam, ka reiz nāks Mesija, reiz nāks tas, kurš mums palīdzēs, reiz atkal Dievs ļoti spilgtā veidā darbosies. Bet nu mēs te esam kaut kā pa vidu un mēs tā kaut kā tā gaidām to viņa ierašanos, to viņa atnākšanu. Un tātad tas nozīmē, ka cilvēki ļoti bieži par šo Dieva klātbūtni un Dieva ienākšanu sevī domā tādās ārējās, ārpus sevis esošās kategorijās. Viņiem patīk filozofēt par tēmu, viņiem patīk domāt par to, cik grandiozi kaut kas ir noticis pagātnē vai notiks nākotnē. Bet mums ir daudz grūtāk ieraudzīt un piedzīvot šo Dieva klātbūtni tajā vienīgajā mirklī, kad notiek mūsu dzīve. Un tas vienīgais mirklis ir šis mirklis. Tāpēc liels ir šoks, kad Jēzus dažādos veidos saviem ļaudīm māca Dieva valstība nenākārīgi redzamā veidā. Dieva valstība ir jūsos. Vai vēl vairāk viņš saka, metanoietē mainiet savu domāšanu. Dieva valstība ir šeit. Nu, jā, vecais brīnišķais tulkojums saka, atgriezieties no grēkiem, jo Dieva valstība ir tuvu klāt, kas ir, protams, no absolūts mēģinājums moralizēt visu šo stāstu. Bet metanoietē nozīmē mainīt savu domāšanu. Un turpinājums ir nevis pamatojums, kāpēc man vajadzētu mainīt domāšanu, bet paskaidrojums, kādā nozīmē man vajadzētu mainīt savu domāšanu. Mainīt savu domāšanu. Dieva valstība ir klāta, Dieva valstība ir šeit. Vai nu Dievs ir ar tevi un tu esi viņā un tu atrodi kontaktu ar viņu tagad, vai arī tu to neatrodi. Un tu dzīvo ar kaut kādām fantāzijām, ka reiz varbūt kaut kas būs vai reiz kaut kas jau bija. Tas, ko Advents tātad mums māca, ir, ka Dievs ir daudz tuvāk nekā mēs domājam. Un to es tā garām ejot pieminēju arī mūsu meditācijas ievadā. Ko jūs noteikti esat dzirdējuši no mācītāja Jura Rubeņa bieži vien. Protams, tur aizmugurē stāv daudz kristīgi mistiķi, kas saka tieši šo lietu. Dievs ir vienmēr šeit. Es neesmu šeit. Dievs ir klāt. Es neesmu klāt. Un Advents līdz ar to ir stāsts tieši par to, kā šo Dieva klātbūtni sākt apzināties, kā to sākt ieraudzīt, jo pārsteidzošā kārtā cilvēks darbojās kā tāds spogulis, un ko viņš redz, to viņš arī atstaro. Ja mēs šo Dievu klātbūtni neredzam vai redzam kā kaut ko ļoti tālu, tad tas ir arī tas, ko mēs atstarojam, tad tas ir tas, kā mēs arī dzīvojam. Ja mēs sākam viņu redzēt objektīvi, piedzīvot kā tādu, kas ir klātusloši arī vismazākajā sīkumā, tas parādās arī vēlāk visā mūsu darbībā. Un pēkšņi šī Dieva līdzība mūsos sāk darboties pilnīgi jaunā līmenī. Un tas bija tas, kas cilvēks ļoti pārsteidz pie Jēzus. Kā tā var būt, ka ir viens cilvēks, kuram tie Bībeles teksti ir tik runājoši, tik dzīvi, viņš viņos dzīvo. Nevis viņš gaida, ka kaut kas notiks, vai nevis viņš tāsta, ka reiz kaut kas bija. Viņš saka, ka šis šodien jūsu ausīm dzirdētais teksts ir piepildīts. Tas bija viņa pirmais sprediķis, viņš vienā sabatā savā dzimtajā tur pilsētā viņš paņem lasījumu un viņam jāsaka kāds komentārs. Tas lasījums ir, protams, brīnišķīgs teksts no pravieša par to, kā Dievs glābs savu tautu. Un tas ir, ko Jēzus saka. Tagad tas ir. Un visi ir satraukti. Un viena daļa ir sajūsmā, jo viņi vēl nesaprot īsti, ko viņš grib teikt. Viņi domā, ka tas, ko Jēzus viņiem pasaka, ir, ka tulīt, tas ārējais ielauzīsies un notiks. Un tad viņi saka, super, cikos. Un liels ir viņa pārsteigums, ka Jēzus saka, nu kā, nu ko, es jau nesaku cikos, tagad. Un tad ir liels šoks. Un daži saka, kas tad tas ir? Vai ne? Un ir ļoti daudz, kas vēlāk no viņa atkrīt. Kā tad tā, ja tagad Dievs ir klātesoši, tad jau tas viss vispār ir. Kas tad tas ir? Vai ne?
Tagad taču pasaule tik drūma, tik briesmīga, vai ne? Kā te šeit viņš var būt klātesošs? Dieva valstība var būt visur, tikai ne tagad. Un tikai ne šeit. Tikai ne manā dzīvē. Ne? Bet ir, kas saprot. Un tie, protams, ir tie, kas mācās šo ceļu iet, pie kuriem atnāk Kristus apziņa, pie kuriem atnāk Kristus pats, kuri sāk Jēzu pazīt ne tikai no ārpuses kā vienu cilvēku starp citiem cilvēkiem, bet kas sāk viņu pazīt no iekšpuses, kuriem Kristus atklājās tajā, kā viņi sāk redzēt realitāti. Jo advents tātad runā par to, ka mūsu apziņa un Kristus apziņa savienojas tajā, ka mēs sākam sevi redzēt kā Dievu bērns. Un mēs sākam Dievu redzēt kā savu tēvu. Tas ir tas interesantais. Ka, ko nozīmē Kristus apziņa? Ja? Tas nav atkal kaut kas mistisks. Tur ir daudz ezotēriķi, kas par to labprāt runā, par ko es daudz neko nesaprotu un nezinu. Bet Kristus apziņa nozīmē apzināties sevi kā Dievu bērnu un redzēt Dievu kā savu tēvu. Katrs, kurš tādā veidā redz, nes sevī Kristus garu. Kas bija Kristus? Cilvēks, kurš sacīja tēvs. Ļoti interesanti, ja mēs tā padomājam, un daudz tuvāk mūsu reālajai dzīvē ir šī vēsts, nekā mēs pirmajā brīdī domājam. Nu, lūk, bet par adventu mēs, protams, runāsim un runājam daudz adventa laikā, un droši vien nav vērts tur tagad mēģināt visu izsmelt. Bet es gribētu pāriet pie nākamā punkta, proti par šī adventa tātad līdz ar to saistību ar kontemplāciju. Saistību ar to meditācijas ceļu, kuru mēs arī praktizējam un ejam. Un redziet, es šeit redzu ārkārtīgi ciešo saistību. Un to pierāda arī prakse. Ne jau vēl, starp citu, viena no skaistākajām Ziemassvētku dziesmām ir klusa nakts, svēta nakts, jā. Kas runā par to, ka kaut kādā ziņā, lai tu piedzīvotu šo Dieva atklāšanos, ir vajadzīga vērība, uzmanība un klusums. Kontemplācija, kā jūs zināt, nav kaut kā jauna radīšana. Kontemplācija nav sevis pilnveidošanas ceļš. Tādā nozīmē, ka es tagad sevi uzlabošu. Bet kontemplācija nozīmē patiesu apstāšanos un tā izgaršošanu, tā pieredzēšanu, piedzīvošanu, kas šobrīd notiek manī un ap mani. Un lai jūs nemulsina šis formulējums, ka kontemplācija nozīmē izgaršot un piedzīvot to, kas notiek manī un ap mani, jo parasti jūs esat dzirdējuši, ka kontemplācija nozīmē vērot Dievu, vai ne? Un tas ir ļoti pareizi. Kontemplācija nozīmē vērot Dievu. Tikai tā problēma ir, ka es jums iesāku ar to, ka ja mēs uz Dievu skatāmies kā uz kaut ko ļoti tālu, tad iespējams, ka mēs pārprotam to, ko Jēzus mums māca. Ka varbūt šī te pievēršanās tam, kas ir, tas tam brīdim izjust, izgaršot vēlreiz, kā lai to nosauc, būt klāt tajā, kas ir, pieņemt to, izlīgt ar to, ieskatīties tajā, kaut kādā paradoksālā nozīmē, kā reizi arī ir viens ceļš, kā mēs varam ieskatīties un būt kopā ar to, kas to visu ir radījis, un mēs varam piedzīvot arī Dievu klātbūtni. Kas man ļoti patīk pie šī kontemplācijas vai meditācijas ceļa, viņš mums iemāca vienu lietu. Lai tu praktizētu garīgumu, lai tu varētu atrast kontaktu ar Dievu, tev nav nepieciešams nekas īpašs. Jūs teiksiet, kā mācītājiem, bet mēs taču tur iekārtojam īpašas telpas, mēs sēžam uz īpašiem spilventiņiem, vai ne? Viss ir īpašs, vai ne? Un, protams, var jau teikt, ka padaļai tas arī mūs piesaist, jo mēs visi esam cilvēki, kuriem patīk visādas jaunas lietas redzēt un izklaides pasākumu, vai ne, mūs aizrauj. Bet jūs saprotat man pareizi, kontemplācija tur uz spilveniem speciālā telpā ir tas pats, kas vingrināties klavieres, spēlējot gammas. Tad, kad cilvēks spēlē gammas, viņš spēlē kaut ko, kas, nu, diez vai viņš koncertā to spēlēs, vai ne? Ne, nu, var jau būt, vai ne, ka tu iznāc priekšā un vienkārši eleganti spēlē to, ko tu esi spēlējis tur gammu laikā. Bet tas, ko mēs daram, ir mēs kaut kādā mazliet attīrītā veidā gribam sev kā reizi pateikt to, ka Dievs ir sastopams jebkurā punktā, jebkurā brīdī.
Un patiesībā, ko meditācija vai kontemplācija nozīmē, viņa mēģina mums paņemt nost visu, kam mēs varētu pieķerties un domāt, ka tas ir tas, kas nodrošina mums kaut kādu ātro ceļu vai kaut kādu savienojumu ar kaut ko tālu prom no mums, kur nu ir mūsu Dievs, mūsu mērķis. Kontemplācija to visu paņem nost. Un tāpēc no vienas puses, protams, ir labi tur visi tie paskaidrojumi, ko es jūs tur nogurdināju stāstīdams, kā pareizi tur sēdēt un tā tālāk. No otras puses to visu varētu mirīgi arī aizmirst. Jo īstā lieta kāreiz ir tā, ka vienalga, kur tu esi, vienalga kā, apzinies, ka šis mirklis ir tas mirklis, kurā tu vari iet savu garīgo ceļu. Šis mirklis ir tas mirklis, kurā Dievs ir klāt, kurā Dievs tevi nes, un kurā tu vari mācīties to ieraudzīt un saskatīt. Arī tad, ja tavā dzīvē ir grūts šis laiks, arī tad, ja tur ir krīze un vētra un vēji un zemestrīces, nav starpības. Viss, kas ir, liecina un rāda uz to, kas visu ir radījis. Un tādā ziņā vēlreiz kontemplācija nemēģina neko radīt, viņa drīzāk mēģina atteikties kaut ko tagad rosīties, jo visa mūsu rosīšanās tā kā turpina vēl ar vienu to, no kā Jēzus mūs brīdiņa. Jūs saprotat ideju, vai ne? Nu, ja es izdarīšu vēl to un to un to, nu tad būs labi. Jūs saprotat ideju. Ja es vēl tur mazlietiņ kaut ko izdarīšu, nu tad tā debesu valstī būs klāt. Nu tad es varēšu viņu sastapt. Nu, ja es tur pateikšu to skaisto, piedodiet, bet, nu, piemēram, teiksim, tur Asīzes Francisku lūkšana, nu, tad gan viņš man dzirdēs, vai ne? Ja es teikšu ar saviem vārdiem, nu, vai ne, tas nav tik zinām. Nu, ja es ar saviem vārdiem, tad toties gari un plaši, ja? Nē. Kontemplācija māca, ka īstenībā visa šīs ārējās lietas, viņas ir labas, bet būtībā neobligātas. Dzīvē mēs sastopamies ar Dievu klātbūtni visur, kur mēs esam. Un ja jūs man neticat, tad es jums iedošu vienu piemēru no Bībeles. Bībele mums visiem ir pietiekami mīļa un autoritatīva, lai mēs viņai vismaz ticētu. Un proti, tur ir tāds, protams, ļoti skaists un ļoti labi zināms stāsts par to, kā Dievs atklājas vienam no galvenajiem vecās darības personāžiem, proti Mozum. Zināt gandrīz no galvas, kas esat kontemplācijas tradīcijā, mazliet degu un apsildījuši. Proti, tas ir lielais stāsts par to, ka tad, kad Mozus gana savas avis, nu tā tad respektīvi dzīvo savu parasto dzīvi, kādā brīdī viņam notiek tāds neparasts notikums. Vienu dienu viņš pamostās un jā, ir parasta diena. Bet šajā parastajā dienā viņš pēkšņi, mēs tā ļoti interesanti lasam, viņš pēkšņi ar savas redzes kaktu, ja, ar savu sānu redzi varētu tā moderni to tulkot, viņš pēkšņi ierauga neparastu parādību. Proti, tur ir krūms, kas deg ugunīs. Nu, meža ugunsgrēks, mazums kas, bet tas, kas Mozu piesaist, ir tas krūms deg ugunīs, bet jūs zināt, bet viņš nesadeg. Un tas viņu piesaist. Kas tā pa uguni, kas to krūmu neiznīcina? Starp citu ļoti interesants tēls. Paklausieties manī ļoti rūpīgi. Ja? Uguns, kas neiznīcina to krūmu. Tā ir uguns. Tas krūms tur ir. Bet tur ir vēl kaut kas. Tajā krūmā ir uguns. Kādu uguns, kuru beidzot Mozus ir ieraudzījis. Un viņš pienāk klāt, un tad viņš dzird, ka Dievs viņu uzrunā. Un tā ir tāda satriecoša saruna, jo tā beidzās ar to, ka Mozus saņem lielo uzdevumu, tagad izvest tautu no Ēģiptes verdzības, par ko runā lielākā daļa no vecās derības visām grāmatām. Bet Mozus ir tāds mazliet kautrīgs, viņš tur nesaprot tagad, kāpēc es. Un tā, bet tad vienā brīdī viņš saka, Dievam ļoti svarīgu lietu. Viņš saka viņam, kā tevi sauc? Viņš prasa viņam, kā tevi sauc? Jo tad, kad es iešu pie tiem pārējiem un teikšu, Dievs man uzrunāja un mums tagad ir jāiet prom no vecās dzīves pretī kaut kam jaunam, viņi man jautās, kas tas ir par Dievu, kā viņu sauc?
Un tas, ko Dievs atbild, ir viens no skaistākajiem un mīklainākajiem vecās derības vārdiem, lai gan no vienas puses tur nekā mīklaina nav. Mīklains ir tikai tas, ka mēs negribam viņus dzirdēt tā, kā tur ir teikts. Un proti Dievs saka, ehjē ašēr ehjē. Un ehjē nozīmē es esmu. Un ašēr nozīmē kas, kas nu. Es esmu, kas es esmu. Tā mēs tulkojam arī mūsu jaunajā Bībeles tulkojumā, un Dievs sacīja, es esmu, kas es esmu. Un pirmā brīdī, draugi, mums tas izklausās, nu, kad Dievs pasaka, liecies mierā. Es esmu, kas es esmu, tā nu būs mana darīšana, kā mani sauc. Ja? Tu tagad eji un dari visu to, kas tev ir jādara. Nu, protams, mēs varam arī tā to uztvert, ka Dievs tā tad mazliet mūzu noliek, kā saka, uz zemes. Bet iespējams, ka tas ehjē, jūs saprotat, es esmu. Tas ehjē nozīmē es esmu, bet tas nozīmē arī esošais, vienkārši, esošais. Es, ebreju valoda tādā ziņā ļoti interesanti, viņai tur ir tāda polimorfa tā nozīme. Un jūs saprotat, līdz ar to, ko šis teksts var nozīmēt, viens ļoti leģitīms tulkojums būtu tāds, es esmu tas, kas ir. Es esmu tas esošais, kas ir. Tas ir mans vārds. Mans vārds ir tas, kas ir. Un atkal jūs varat saprast tos, protams, ļoti filozofiski. Tādā nozīmē, ka Dievs pasaka, es esmu tas, kas ir. Nu, tādā nozīmē, citi nav Dievi, vai ne, es esmu tas, kurš ir. Bet paklausieties, varbūt, ka tas vārds ir vēl vienkāršāks. Es esmu tas, kas ir. Es esmu tas, kas ir visa šī realitāte. Ne tādā panteismu nozīmē, ka tagad viss būtu dievišķis. Ne, pa to es stāstu. Bet ja Mozus Dievam jautā, kā man ar tevi komunicēt, kā man tevi atpazīt, kur es varu tevi atrast, pasaki man vārdu, jo pateikt vārdu nozīmē dabūt pieeju. Mozus jautā, kāda ir tā pieeja pie tevis, kā man tikt klāt pie tevis, kas ir tā atslēdziņa, ar kuru es tevi sasniedzu. Un Dievs saka, tā atslēdziņa ir. Tas, kas ir. Atslēdziņa ir pati šī realitāte. Un te es atgriežos atpakaļ pie šī uguns. Jūs saprotat domu? Uguns ir krūmā, bet viņa šo krūmu nesadedzina. Tas nozīmē, uguns neizmaina krūmu. Tas krūms paliek tāds, kāds ir. Bet šajā krūmā ir kaut kas dzīvs, kaut kas spēcīgs. Un enerģijas pilns. Lūk, ieraudzīt to uguni, kas deg visur, kur vispār kaut kas ir, kas nav pats krūms un reizē nav atdalāma no šī krūma. Iespējams, ka tas ir īstais kristīgās un visas Bībeles mistikas ceļš. Paklausieties vēlreiz. Ieraudzīt ne tikai vienā krūmā, ieraudzīt jebkurā krūmā uguni, kas tur deg. Ieraudzīt, labi, jūs nevarat krūmā ieraudzīt, man arī grūti. Varbūt mēs varam ieraudzīt to cilvēkā, ka ikvienā cilvēkā ir kaut kas vairāk nekā cilvēks vien. Ka ikvienā lietā, ikvienā personā, ikvienā notikumā, kas tavā dzīvē notiek, ir kaut kas vairāk. Iespējams, jūs saprotat pareizi, ka kāds būtu stāvējis blakus Mozum, viņš teikt, Moza, ko tu tur runā? Par ko stāsts? Jo, ja tā uguns būtu vienkārši uguns, vai ne? Nu, tad tā ir vienkārši uguns, kā viss pārējās parādības. Bet tā ir uguns, kas to krūmu neizmaina, kad iespējams cits stāvēt blakus un redzētu tikai krūmu. Redziet, tas ir, kas ir kontemplācija. Nevis tik daudz mēģināt tagad tikt kaut kur prom no tā mirkļa, kurā es esmu. Šeit Dieva nav. Dievs ir tikai kaut kur citur. Vispār vēlams ārpus šīs materiālās realitātes. Kaut kur pavisam citur. Bet taisnotrādi. Ieskatīties un ieraudzīt, ka Dievs ir tur, kur es esmu. Mirkli aiz mirkļa
solēs soļa ikvienā vietā, kur es esmu. Tas nozīmē, ka es skatos uz šo pasauli un vispirms redzu to, kas viņa patiesībā ir. Un tad caur to es ieraugu to, kas ir aiz šīs pasaules. Nevis tādā nozīmē, ka šīs pasaules vietā ir kaut kas cits, bet tādā nozīmē, ka es ieraugu esošo visā pilnībā, viņa īstajā kontekstā, viņa saistībā ar visu realitāti. Nu, lūk, es nezinu, vai tas jums palīdzēja, vai vēl vajag sajauc jūsu galvu, bet tātad es gribu sacīt, ka ne tikai jaunajā derībā, kas runā par to, ka Dievs ir iemiesojies, un tas jau ir atkal pavisam vēl spilgts norādījums uz to, ka Dievs ir sastopams šeit, tajā mūsu fiziskajā realitātē, kurā mēs esam, bet šīs galvenās līnijas ir atrodams jau vecajā derībā, kur no vienas puses mēs tiekam ļoti brīdināti nelietot Dievu vārdu bez vajadzības, ļoti brīdināti neattēlot viņu kaut kādos tēlos. Paklausieties, draugi. Pirmais balsls. Tev nebūs citas dievas turēt manā priekšā, respektīvi, tev nebūs taisīt visādas tēlus, ja, tur, teiksim, aizliegt visādi tur dievu tēlu, ne? Otrais balsls, tev nebūs dievu vārdu nelietīgi valkāt, ir tā. Trešais balsls, kāds? Tev būs sēdēt klusumā vismaz reizi nedēļā, vai ne? Respektīvi, tev būs svēto dienu svētīt. Ja mēs saliekam šīs trīs lietas kopā, dievu nedrīkst attēlot, par viņu īsti nedrīkst runāt, un galvenais ir pārāk nestrādāt. Nu tā, vai ne, neaizmirst, ka dzīvē nav tā strādāšana tā galvenā, ja? Trīs svarīgākie baušļi. Atļaujiet man pajautāt, tad ko tad mēs paliekam? Kas tad paliek pāri, ja mēs ievērojam šos trīs baušļus? Ja par Dievu nevar runāt, kā par atsevišķu kaut ko. Ja nedrīkst attēlot kā kaut ko atsevišķu. Un tā vietā tev vienkārši ir jābūt klāt. Ja? Tas ir tas stāsts. Paradoksālā kārtā jau šajos vecās derības tekstos mēs atrodam dziļi iebūvētu šo principu. Esi tur, kur tu esi. Esi pa īstam klāt šajā dzīvē. Un tur tā uguns kādā brīdī atklāsies. Tur tu ieraudzīsi to, kas ir aiz visa. Bet vēlreiz pasvītošu, nevis tādā neziņā, ka aiz visa, viss man traucē. Viss man traucē, kaut kādi krūmi man traucē, ja? Ka es būtu pie uguns. Nē, tie krūmi ir tie, kuros ērkšķu krūmi traukt. Sarežģītās, grūtās, sāpīgās cilvēku pieredzes. Tajās. Nevis zemeņu stādiņā. Ērkšķu krūmā. Ir tā uguns. Un tad es sāc saprast, kas ir kontemplācijas uzdevums. Kas ir tas, par ko vēlāk visi kristīgie mistiķi sacīja, ka tavs uzdevums ir pat krustā ieraudzīt rozi. Jā, rožu krust, viss šīs te leģendas, kas, protams, ir pilns ar muļķībām, bet tā pamata ideja, kas ir rožu krusts? Krustā ieraudzīt rozi. Sāpies un ciešanā. Grūtībās un problemātiskajā, ērkšķu vainagā, ieraudzīt klātesošu kaut ko, kas to visu pārvērš. Jo katras esības mirklis, ja mēs viņu atraujam no visas pārējās esības, viņš ir ļoti mīklains un būtībā viņš nav nekas. Bet ja mēs katru esības mirkli savienojam un sasaistam savu apziņā ar to, kas visu šo esību radīs, tad katrs mirklis iegūs savu piepildījumu un savu satvaru. Ja mēs kādreiz runājam, ka meditācija novērš mūsu apziņas sadrumstalotību, tad stāsti tieši par šo lietu, vai ne? Ja es paskatos uz ēkšķu krūmu, vai, piemēram, man nevajag ēkšķu krūmus, es vasarā paskatos uz odiem, kas lido man apkārt, un man godavāts nav skaidrs, kāpēc viņi ir vajadzīgi. Vai ne? Dievs mūs izdomājas mocīt. Lido, saprot. Un galvenais pat, ja nekoši naktīs, viņi vienkārši džinkst, un tu nevar gulēt. Nu, labi, jums nav tādas fobijas. Labi, bet jūs varat atrast savu piemēru, ka jūs skatāties uz to atsevišķo fragmentu un jums liekas, kas tas ir? Bet tie atsevišķie fragmenti veido veselumu. Un kontemplācija ir tas brīdis, kad tu atsevišķajā ieraugi veselumu.
Tu krustā ieraugi arī augšāmcelšanos, tu naktī ieraugi dienu. Saprotat ideju, ja? Tas nav tā, ka es noliedzu to nakti un tagad kā tik ātrāk prom no viņas, nē, bet es saku, tas viss ir viens vesels. Un tieši tāpēc, ka tas ir viens vesels un aiz tā visa kaut kas atklājas, es ieraugu to, kas ir aiz tā visa. Kāds ir tavs vārds? Ehjē, šēr, ehjē. Es esmu tas, kas ir. Es esmu esošais. Es esmu pati esība, kuru izpauž šajā konkrētajā formā. Nu, lūk, un advents tā tad saka, jā, Kristus ir nācis šajā pasaulē, Dievs ir savienojies ar šo pasauli. Kas ir Jēzus, tas īpašais vai ne, ka tas ir cilvēks, kurā šī Dieva līdzība un Dieva klātbūtne atklājas tā, kā nevienā no mums. Tā bija mācekļu pieredze, viņiem Jēzus bija kaut kas absolūti, absolūti īpašs, jo viņi sacīja, šajā cilvēkā mēs esam ieraudzījuši to apziņu, to cilvēku, to dzīvi, to attieksmi pret lietām, par ko īstenībā ir stāsts, kas ir īstenībā cilvēka dzīves uzdevums, un mēs esam viņa mācekļi, mēs mēģinam sekot šim viņa ceļam, vai ne? Bet tātad tas, ko es gribu sacīt, ir, ka vienā vai otrā vai trešā vai tūkstošajā veidā advents tātad runā par to, ka esība grib mums atklāties visā pilnībā mūsu apziņā, jo tikai tad mūsu apziņā atklājas arī viņas autors, tas, kurš sevi izpauž visā, kas ir. Draugi, esība grib visā pilnībā atspoguļoties mūsu apziņā. Līdz šim viņa atspoguļojas daļēji. Vienas lietas mēs pieņemam, vienas lietas mēs nepieņemam. Vienu mēs saprotam, vienu mēs atraidām. Viens mums dar, viens nedar. Odi dar, es nezinu, kas... Nē, odi nedar, kaut kas dar. Respektīvi, ja nu es tu sajauc mazliet. Bet mēs šķirojam lietas. Tiesība grib, lai mēs viņu uzturam kopumā. Nevis kā pretstatījumu tām atsevišķajām detaļām, bet tieši caur atsevišķajām detaļām. Un dīvainā kārtā tieši tad, kā jau sacīju, mēs... Sākam redzēt to, kas ir vienmēr klātesošs. Arī pa to dos, iedomājieties, cik dīvaini. Jā, kas to būtu domājis. Nu, lūk. Un mēs mēģinam to darīt kā reizi bez kaut kādām savām koncepcijām un gaidām. Tad, kad jūs esat dzirdējuši vēlreiz, piedodiet, ka es jūs te tā. Bet tad, kad jūs esat dzirdējuši, ka meditācijas laikā mēs cenšamies atbrīvoties no domām, tēliem un priekšstatiem. Jūs domājat, Man jāatbrīvojas no domām, tēliem un priekšstatiem. Un tad tu domā, bet kā tad, lai es tagad atbrīvojas? Es tā kā meditācijas laikā mēģiniet samazināt sirds ritmu. Vēlams, ka vispār nepukst, jo ko viņi tur pukst lieki, vai ne? Lai tā mierīgāk sajūta. Mēs saprotam, nu sirdi es nevaru apstādināt, vai es varu apstādināt smadzenes? Nu, varu, bet ko, ja viņas neieslēgsies pēc tam vairs, ja? Un tam līdzīgi. Respektīvi, mūsu prāts ģenerē domas. Mūsu prāts nevar iztikt bez zināmām sajūtām un zināmām emocijām un vispār, ja tas ir, kas ir viņa uzdevums. Tad, kad mēs runājam par to, ka mēs atbrīvojamies no domām, priekšstatiem un tēlam, ziniet, par ko mēs runājam? Mēs runājam tieši par to, ka mūsu domās, priekšstatos un tēlos mēs visu laiku samainam esošo realitāti pret kaut ko citu. Un domājam tur neziko, kam visam ir jānotiek. Un mums visādi priekšstati par to, kas tagad būs vai nebūs, vai kā visām lietām būtu jābūt, vai ne? Lūk no kā mums ir jātiek vaļā. Tu beidz domāt par, tu beidz fantazēt par, beidz, teiksim, kaut kur mēkt projām, vai ne? Ā, reku, deg krūms, nekas man Dievs jāmeklē. Nē. Nē, nē. Atēno tā viss. Un esi tur, kur tu esi. Un tanī brīdī tieši tas arī būs noticis, par ko mēs īstenībā runājam, uz ko mēs tiecamies. Ne jau tas, ka tavas smadzenes būs pārstājušas darboties, bet viņas beidzot būs pievērstas bez pretenzijām, bez īpašām gaidām, bez vēlēšanās kaut ko izlocīt pēc savas iegribas pievērsties šim mirklim, kurā mēs esam.
Un lai to kontemplāciju tādā veidā piedzīvot, jūs saprotat ideju, tas ir, kontemplācija ir stāvoklis. Tas ir, respektīvi, tā ir vienkārši atrašanās Dievu priekšā, kur es atrodos neziņas mākonī slavenajā, un jums atkal ir domas, aha, neziņas mākonis, tas ir noteikti kaut kas tāds briesmīgs. Neziņas mākonis nozīmē tas, ka es esmu bez pretenzijā. Es vienkārši saku, Dievs, te es esmu. Es pat nemēģinu saprast lietas tik daudz, kā es mēģinu vienkārši būt. Un tad, kad tu esi šajā te stāvoklī, ja tā drīkst sacīt, tad mēs sakam, tu esi nonācis kontemplācijā. Respektīvi, tu redzi to uguni, tu piedzīvo to uguni. Un draugi, tas ir tāds ļoti mistisks, tā tiešām ir mistiska lieta, tas nav tā, nu, tik vienkārši. Ja jūs redzat īstu uguni, tad visticamāk tur vienkārši vajag galpot normāli. Vai ne, un tā. Bet tas nav tas tā. Stāsti par kaut ko pavisam citu. Es redzu tieši to, kas ir, un neko citu kā ir. Bet es redzu, ka tas ir labi. Nevis tādā primitīvā nozīmē labi. Un tas otrs baigi nepatīk, vienalga, viņš kož. Bet ir labi. Tajā nozīmē, kā Bībeles pirmās lapas puses sacīja, ka Dievs radīja gaismu un tumsu. Un viņš teica, viss ir labi. Tā esība kopumā ir laba. Un es esmu pievērsts tam, kas ir. Lūk, lai šajā kontemplācijā nonāktu, kā var nonākt šajā kontemplācijā? Atbildi ir praktiski nekā. Vienkāršā iemesla dēļ, ka mēs neko nevaram darīt, lai neko nedarītu. Jūs saprotat ideju? Kas man ir jādara, lai es neko nedarītu? Nu, piepumpējies, ja? Nu, tad tu neko nedarīsi. Pagad. Kas man ir jādara, lai es neko nedarītu? Kā jūs domājat, kāda ir atbilde? Nu, principā, nekas nav jādara. Tā ir vispareizākā atbilde. Ja? Sāksim ar to. Eksistē tikai kaut kādi palīgi instrumenti. Netiešas formas, kur mēs to savu rosīšanos vienkārši samazinām. Mēs vienkārši mēģinam piesaistīt savu prātu šim mirkli. Mēs mēģinam apzināt, teiksim, nu, samazināt to kustēšanos un dīdīšanos, kas mūsos ir. Bet jums jāsaprot, ka kontemplācija ir dāvana. Kādā nozīmē? Tādā nozīmē, ka tā ir vienkārši mūsu, atkal jāsaka, mūsu esības izpausme. Tā ir vienkārši mūsos ieliktā principiālā dieva līdzība, respektīvi mūsu principiālā spēja redzēt Dievu. Ja mūsos šī spēja nebūtu, mēs varētu rosīties, cik mēs gribam. Mēs neko netiktu tālāk pa odiem un krūmiem. Bet mūsos ir šī spēja. Un tas nozīmē, ka paradoksālā kārtā kontemplācijai galvenais priekšnoteikums ir vienkārši laiks un mieru. Mierīgs laiks, vai ne? Nu, tas, kas mums ir tik daudz šai pasaulē, vai ne? Mierīgs laiks. Un tas ir tas, ko mēs varam darīt, draugi. Mēs varam šo mierīgo laiku mēģināt sev sagādāt, mēģināt izcīnīt viņu. Šo sabatu turēt. Jo, ja tu neturi sabatu, tad Dievu tu neredzi un Dievu tu nedzirdi. Bet beigās tu arī to pasauli vairs neredzi, nedzirdi. Vienkārši esi iekšā sevī. Tādā nelabā nozīmē sevī, ka tu savās domās esi. Ieturēt sabatu. Un meditācijas diena ir šāda sabata diena. Nu nekas, ka tas ir ceturtdiena. Stāsts jau nav droši vien par kalendāru. Stāsts ir tieši par to, ka mēs atrodam laiku, kurā tā mūsu apziņa var norimt. Un es to izmantošu primitīvo salīdzinājumu, ko jūs visi esat dzirdējuši, ja, par burku. Kurā ir ūdens ar smiltīm vai dubļiem, vai ne, tu viņu sakrati, un tad tur viss tur samaisās, vai ne, un atkal tas fantastiskais jautājums, ko darīt, lai tagad tas ūdens būtu tīrs, vai ne. Varbūt es ar karotīti varētu mīnāt izsmelt tos dubļus, vai ne, kaut kād. Jo tu tur smeli, jo tu maisi to visu. Varbūt vienkārši noliec kādu mirkli viņu mierā. Un atklāsies dabiskie mehānismi, kas viņu Un tāpēc arī dīvainā kārtā Mozus piedzīvo Dievu degošajā krūmā, kad? Tad, kad viņš vienkārši dzīvo savu ikdienas dzīvi.
Viņš gana savas sievas tēva Jetrus, starp citu pagānu priesteri, bet tas tā, avis. Viņš vienkārši gana avis. Pirms tam viņš dzīvoja Ēģiptē, tur pie faraona, viņš tur bija izglītots vīrs, tur vai ne, tur cīnījās par savas tautas interesēm, tur nosit vienu Ēģiptieti, ja, tā tālāk un tā tālāk, un tāds baigais, ja, tur beigās izsūt viņu trimdā, un tā tālāk. Kur Dievs? Kur Dievs? Tajā visā darbībā Dievam īsti nav kur atklāties, ja, nav kur. Tur Mozes ir aizņemts ar sevi. Bet tajā viņa mierīgajā ikdienišķajā ritmā, kur abis vienkārši staigā apkārt, un Mozes skati jau reizi ir viens pats tur tuksnešainajās vietās, kur nav cilvēku, tādā ziņā tuksnes. Tur tas notiek. Kad tas notiek? Mozu līdz 5. Decembrim jābūt. Ja? Mozes būtu izmisumā. Ko lai es daru? Vienkārši jādod talpa. Un atkal šī baznīcas senā gudrība, ja, ka pirms, ja tu gribi piedzīvot Ziemassvētkus, vajadzīgs advents, ja tu gribi piedzīvot lieldienas, ir vajadzīgs gaveņu laiks, respektīvi ir vienkārši jādod sev laiks, pie tam pietiekam ilgs laiks, un tad šīs lietas notiek. Ja? Tad vēlreiz, kontemplācija ir dāvana, procesu ir diezgan grūti pātrināt, bet tas, ko mēs varam darīt, mēs varam vienkārši mēģināt viņam netraucēt. Un adventa laiks saka, ka svarīgs vienmēr dzīvē ir šis dziļums, šī dziļumdimensija, šī spēja ieskatīties dziļāk, netik daudz daudzums, ka es redzu it kā vairāk. Dažkārt tu vari izdarīt maz, bet ar lielāku apziņas klātbūtni, un tas būs vērtīgāk. Jo cilvēkam ir vajadzīgs zināms laiks, lai viņš atnāktu pie sevis. Jā. Nesen vienā meditācijas retrītā es dzirdēju tādus brīnišķīgus vārdus, kur tika sacīti, manuprāt, ļoti skaisti vārdi. Tev ir jāpanāk pretī savam Dievam tikai līdz sev pašam. Iedomājieties. Tev ir jāpanāk pretī Dievam tikai līdz sev pašam. Respektīvi, tā doma ir ļoti skaista, es domāju, formulēta, ka tavs galvenais uzdevums ir, nezinu, kaut kur nezinu, ko Dievu, bet esi klāt tad, kad tur tas krūms uz tevi runā. Un faktiski, tik līdz tev izdoto šis, tu būtu izdarījis no savas puses visu. Un es saprotu, no vienas puses baigi vienkāršs uzdevums, no otras puses ļoti sarežģīts, protams, uzdevums, bet no citas puses tomēr vienkāršs uzdevums. Ja? No mums netiek prasīts nekas neiespējams. Vienkārši būt tiem, kas mēs esam, un būt vērīgiem un uzmanīgiem. Kristus atnāca kā viens no mums. Daudziem viņš likās nesaprotams, tāpēc, ka viņš likās pārāk parasts. Vai ne? Mēs taču zinām, no kurienes tu nāc. Mēs zinām, ka īstais Mesija nāks savādāk, un Jēzus tādā ziņā bija ļoti parasts. Bet tas, ka viņš bija parasts, tas nozīmē vienlaikus, ka viņš arī mums pateica, ka šīs lietas ir pieejamas pilnīgi visiem. Jēzus nepiedzina pilī, Jēzus nepiedzina arī kūtī, kā es esmu jums to daudzreiz skaidrojis iepriekšējos adventos. Viņš piedzima normālā mājā, kā normāls cilvēks. Un tas ir vislielākais šoks, ka lai šī Dievu klātbūtni tevī parādītos, tev nav jābūt nedz īpaši augstā, nedz īpaši zemā stāvoklī. Pietiek ar to, ka tu esi tu pats. Tev ir jāpanāk savam Dievam pretī, tikai pēc sev pašam. Nu lūk, bet atlikušajās dažās minūtēs es tad gribu ieskicēt vēl vienu lietu, ka, par ko tad es runāšu vairāk nākamajā lekcijā, bet es gribu to tagad pieminēt, tāpēc, ka varbūt kāds no jums gribat jau to bišķiņ papraktizēt. Un, proti, es pieminēju to, ka tātad ļoti sena kristīga tradīcija runā par to, ka priekš garīgās dzīves palīdzoša ir lūkšana, kurā mēs piesaucam Jēzus vārdu. Un tas klasiskais teksts, ko jūs varat tā priekš sevis jūs jau zināt, viņi mazliet, gan viņi te latviski kaut kā, nezinu, kāpēc tulko savādāk, es nezinu.
Manuprāt, tas ir nepareizi, bet man tas neuzrunā vismaz. Proti tā lūkšana, ko sauc par Jēzus lūkšanu, vai kas ir Jēzus lūkšanas tradīcijas, galvenā formula ir sekojoša. Kungs Jēzu, Kristu, no tas vārds Kristu var tikt, starp citu izlaist dažos gadījumos, tas atkarīgs, kā jūs to jūtat. Kungs Jēzu, galvenais ir šis vārds Jēzus, Kungs Jēzu, Kristu, Dieva dēls. Pažēlo mani grēcīgo. Es nākamajā lekcijā vairāk pastāstīšu, kāpēc es to tulkoju tā. Jūs esat dzirdējuši, vai ne, ka apžēlojies par mani grēcinieku, vai ne, un tam līdzīgas lietas. Bet es jums iesaku lietot šo formulu pažēlo mani grēcīgo. Kungs Jēzu Kristu, vai Kungs Jēzu, Dieva dēls, pažēlo mani grēcīgo. Šī bija lūkšana, kuru mēs atrodam ieteiktu jau ļoti senos kristīgo autoru tekstos, kas saka, ka tā ir jālieto tajos gadījumos, kad kaut kāda iemesla dēļ tev nav kaut kāda personiska garīgā tēva, un klausieties, man ir ļoti rūpīgi. Tad, kad tev nav personiska garīgā vadītāja, kurš varētu, skatoties uz tevi, tev piemeklēt tev nepieciešamu garīgu praksi, kas starp citu var mainīties, atkarībā no tā, kādiem visādiem procesiem tu ej cauri. Ja tev nav cilvēka, respektīvi, kurš tevi pazīst labāk par tevi pašu, un tādu mums gan iznevienam nav, tad, ko tu vari darīt, lai veidot savu garīgo dzīvi? Un šie senie vīri sacīja, tad tev ir tikai divas iespējas. Nevis divas iespējas, bet tev jādara divas lietas. Viena lieta ir, ka tev ir jāturās pie lielās baznīcas kopības, kur caur vārdu un sakramentu tu iepazīsti Jēzu. Un šo lietu daudzi Jēzus lūkšanas skolotā izlaiž. Un es nesaprotu, kāpēc, varbūt kāpēc, ka viņi vienkārši nezina to. Nezinu. Bet tas pirmais un galvenais nosacījums ir, ka ja tu gribi kaut ko vairāk saprast un piedzīvot no kristietības, tev, protams, ir jāpazīst Jēzus. Tev ir jāpazīst tas, kurā šī Dieva valstība tik spilgti atklājās. Kā tu viņu iepazīsti, ir caur vārdu, tātad caur to, ka tu lasi evaņģēlijas, tu dzirdi skaidrojumu pa lietām, tātad tu tīri intelektuāli viņu piedzīvo. Un tu piedzīvo vai iepazīsti viņu caur sakramentiem, caur kristību, bet ir īpaši caur svēto vakarēdiem, kur tu vienkārši praktizē vienu darbību, un mēs to arī darīsim, tāpēc mums te vienmēr ir kopīgais dievkalpojums, tāpēc, ka svētais vakarēdiens ir ļoti svarīga daļa no kristīgās dzīves, un kontemplācija īsti nav iedomājama bez šī aspekta, ka es Jēzu iepazīstu caur vārdu un sakramentu. Un šeit, saprotat, tev nevajag personisku garīgo tēvu, un nejauciet nekad, to, ka jūs esat, piemēram, draudzē, vai ka jums ir kāds mācītājs, kurā jūs klausaties, vai kurš lās tāst lekcijas, vai vēl kaut ko tamlīdzīgi, ka tas nozīmē, ka jums ir garīgais vadītājs. Absolūti noteikti nē. Labākajā gadījumā, ko jūs varat caur lekcijām un sprediķiem un vispār jau dabūt, ir šis te vispārējais ieskats. Pie tam ļoti labi būtu, ka tas, kas runā par tām lietām, mazliet saprot viņus. Bet nu tas tā. Bet mēs tātad iepazīstam Jēzu. Un tad mēs ar šo īso lūkšanu, ko viņi sauca par Jēzus vārda piesaukšanu, mēs saglabājam nemitīgu kontaktu. Vai pareizāk sakot, mēs nemitīgi turam savā apziņā to, ko mēs savu to vārdu un sakramentu esam iepazinuši. Nu tā, jūs gribat tādā poēzijā, tad garīgā dzīve ir kā lidojums, un lai putns varētu lidot, viņam vajag divus spārnus. Viens spārns ir ticība, un otrs spārns ir lūkšana. Un es domāju, ticība, tas nozīmē, ka es ticu. Es ļoti ticu, ka ja es pateikšu šos vārdus, tad Dievs dzirdēs. Ja? Nē. Ticība nozīmē pazīt Jēzu. Un kā tu vari pazīt Jēzu, ja tu par viņu neinteresējies? Skaidrs, ka tu par viņu interesējies. Tu mēģini viņu iepazīt intelektuāli, tu mēģini viņu pagaršot, tu mēģini viņu saprast, kas viņš bija un kas viņš ir. Tas ir, kas ir ticība. Bet ticība tev neko nedod, ja tu ikdienā par viņu aizmirsti. Super, tu atnāc noklausies, jā, nu brīnišķīgs sprediķis, ja? Brīnišķīga lekcija, turpmāk vienmēr tā darīšu. Ja? Aha,
Ka, ko viņš tur teica pagājušajā nedēļā? Bija baigi labi, bet ko viņš teica? Neko, vairs neatceros, tas ir viens. Bet otrkārt, savā ikdienā aizmirstu pat vispār atcerēties to, ka es neatceros. Jo tad es vismaz varētu zināt, ka pastāv problēma un kaut ko mēģināt darīt. Bet nē, es vienkārši dzīvoju nost. Un tad es man dingš, ai, pagājuši, ui, svētdienas rīts. O, tas jau deviņi jau, jā, jāskrien, jā. Jāmēģina atkal būt baznīcā. Jūs saprotat ideju? Ja vajadzīgs otrs spārns. Un tā ir lūkšana. Un lūkšanas mērķis nav, Dievs iedod man vairāk ābols. Un tā tālāk un tā ir Nu, labi, jūs nejūtat tādas lietas, jūs lūdzat daudz nopietnākas lietas. Skaidrs, bet lūkšanas pamatideja nav izmainīt Dievu. Lūkšanas pamatideja ir mainīties mums. Un ziniet, kāpēc lūkšanas piepildās vai nepiepildās? Es jums šodien atklāšu vislielāko garīgās dzīves noslēpumu. Nopietni. Es pavisam nopietni jums saku. Es jums atklāšu lietu, kas jūsu dzīvēs var izrādīties izšķirošs svarīgs. Es jums apgalvoju sakojošu interesantu lietu. Ka Dievs jums dzīvē var iedot tikai to, ko jūs esat pelnījuši. Tam ir savi iemesli. Dievs jums var iedot mazliet vairāk, bet tur ir zināms robežas. Proti, jūsu status Dievu priekšā nosaka zināmu spriedumu. Jūsu stāvoklis realitātē nosaka zināmu spriedumu par jums. Ja jūs nemainaties, paklausieties, man ir ļoti rūpīgi, ja nemainās jūsu status Dievu priekšā, ja nemainās jūsu stāvoklis Dievu priekšā, nav iemesls mainīties viņa spriedumam. Nav iemesls mainīties jūsu dzīves trajektorijai. Tā ir vislielākā kļūda, ko cilvēki izdara. Viņi domā, ka lūkšana ir iespēja izmainīt realitātes spriedumu par mani. Paliekot tam, kas es esmu. Bet tā nav taisnība. Lūkšanas mērķis ir, kā ar visām tām problēmām, kas ir man pilna galva, kas mani nošķir no Dieva, jo es domāju par šīm problēmām, nevis par viņu, ar visām šīm problēmām es atnāku pie viņa, un es viņam visu to izstāstu, lai man beidzot būtu miers. Un es meklēju viņu. Un tas, ka es atveros viņam, maina mani. Atcerieties, ko es runāju par to spoguli. Es ieraugu kaut ko, kas manī sāk atspoguļoties. Un tas maina Dieva spriedumu par jums. Tāpēc lūkšanas piepildās. Un tikai tad. Un tāpēc dažas nepiepildās, ka cilvēki vienkārši lūdz pēc āboliem. Bet viņi nesaprot, ka lūkšanai galvenais mērķis ir padarīt tevi par citu cilvēku. Un ja tu būsi cits cilvēks, tad tavai dzīvei varēs būt cita trajektorija. Un varēs sākt notikt tas, kas varbūt sen nav noticis, vai nenotikt tas, no kā tu tik ļoti baidies. Nu, es atvainojos, tas bija tāda replika, bet man likās, ka ļoti svarīgi dažiem no jums to dzirdēt un pateikt. Vēlreiz sacīšu. Ja man ir bail, ka manā dzīvē ar mani kaut kas varētu notikt, es lūdzu Dievu. Bet atceraties, Dieva spriedums par to, vai tas notiks vai nenotiks, ir atkarīgs no tā, vai jūs būsiet savādāki, vai jūs būsiet tādi, vai citādi. Dieva spriedums ir nemainīgs, Dievs ir nemainīgs. Varam mainīties mēs. Ja mainamies mēs, mūsu dzīvē var sākt notikt labas lietas. Arī tās, par kurām mēs lūdzam. Ja? Nav iespējams, citiem vārdiem sakot, ar Dievu manipulēt. Un ja kāds jums saka, ka tas ir iespējams, nu tad ejiet un mācieties, lūdzu. Bet, nē, tur jums nekas nesanāks. Tad lūk, ko es gribēju teikt, ka tas otrs spārns ir lūkšana. Un lūkšana nozīmē, ka es esmu ne jau kas cits, bet es mācos ikdienas atcerēties, ja iespējams ik mirkli atcerēties, ja iespējams katru mazu mirklīti būt savienotam savā apziņā. Ar to, un tas ir, kas ir Jēzus, ar to, kurš man mācīja un māca redzēt Dieva valstību šeit un tagad. Tā domai būtu apmēram jābūt tādai, ka tanī brīdī, kad es pasaku vārdu Jēzus, man apziņa momentā noskaidrojas, jo es zinu, kas ir viņš. Es esmu pietiekami daudz par viņu lasījis, dzirdējis, mācījies viņu iepazīt.
Es zinu, kas viņš ir. Man pietiek pieminēt viņa vārdu. Un es atmostos no visiem murgiem, kuros es ik pa brīdim iekrītu. Un es atkal esmu uz ceļa. Un tas ir, kas ir lūkšana. Nemitīga lūkšana kā nemitīga savienošanās, sasaistīšanās ar to, kurš mums ir pazīstams un kurš mums palīdz ieraudzīt un iepazīt šo pasauli citādi. Ja jūs viņu nepazīstat, jūs varat lūgt kā traki. Nopietni, ar vienu spārnu arī nekur daudz tu netiksi. Es nevaru, bet ir kaut kāda izgudrota tagad. Bet normāli tā nav. Divi spārni, ticība un lūkšana. Respektīvi, zināt, uz ko es apmēram skatos, pazīt šo ceļu un lūkšanā visu laiku atrasties uz šī ceļa. Tā ir mijiedarbība. Tā ir mijiedarbība. Tas ir ideālais stāvoklis. Nevis tikai viens, nevis tikai otrs. Un šādā ziņā, jā, es varētu piekrist, ka tie, kas mēģina meditāciju tā brutāli vienkārši pretstatīt visam pārējiem, nu viņi sevi vienkārši apzog. Nē, nu iespējams, ka var ticēt, tik ļoti, ka tev pat nevajag lūgt, jo pati tava esība ir lūkšana. Iespējams, ka var tik ļoti lūgt, ka tu Kristu sastopi kaut kādā tādā veidā, ka tu viņu nevar nosaukt pat vārdā, bet tu esi viņu sastaps. Iespējams. Bet tas ir ekstrēms gadījums. Normāls apstākļos pat ar abiem spārniem mēs ļoti grūti pacelties. Nemaz nerunājot, ka mēs varētu to izdarīt ar vienu. Nu, lūk. Tātad šī ideja, ka mēs sakam vienu īsu frāzi, un es nākamajā lekcijā tad mazliet vairāk paskaidrošu, ka pēc kādā veidā, bet var jau būt, ja kāds no jums vēl atrodas iekšējos meklējumos, vai, piemēram, nav izvēlējies savu lūkšanas vārdu, vai kaut kā tas marināta mazliet neuzrunā, vai vēl kaut kas, vēl kaut kas. Jūs varat jau tagad pat pamēģināt šos vārdus pie sevis sacīt. Ko es gribu jums ieteikt? Maksimāli mierīgi. Tad, kad jūs, protams, atceraties par to, jūs vienkārši sakat šo frāzi. Kungs, Jēzu, Dieva dēls, pažēlo mani grēcīgo. To jūs sakat vienalga, vai es stāstu lekciju vai nestāstu, vai jūs ēdat zupu, vai jūs neēdat zupu, vai jūs kustaties, vai jūs sēžat uz spilveni, tas netraucē. Varbūt var pamēģināt. Kā es jums to mēģināšu pateikt nākamajā lekcijā? Tā starpība starp mantru tādā, teiksim, maranata nozīmē, kur mēs lietojam vienu vārdu, kas ir ļoti emocionāli neitrāls, un šo lūkšanu ir, ka mantra ir pozitīva to, ka viņa nešūpo mūsu emocijas. Mēs saprotam, ka tas nav tā, ka tu sāc, vai ne, Jēzu Dievu dēls pažēlo mani grēcīgu, un tā sāc normāls. Ja? Un beigās jau tu tur sevi jau sašūpo, un beigās jau, Jēzu, ja? Nu tā, ka nu tiešām, kur tu esi? Un tas atkal ir pilnīgs ārprāts, vai ne? Jo viņš saka, es tepat stāvu, ko tu kliedzi. Nē, kur tu esi? Lūk, nešūpojam savas emocijas maksimāli. Tādā ziņā tā vienkāršā lūkšanas forma ir ļoti neitrāla. Viņa palīdz saprast, mēs te nesākam kaut ko šūpināt. Bet ir otra problēma. Respektīvi, ja Jēzus lūkšana būtu pārāk emocionāla kādreiz, un viņi bišķi jāpiebremzē, lai tu vienkārši sacītu šos vārdus, tad savukārt mantra var izkaltēt mūs. Viņa var parikt mehāniska, sausa, cieta, kur beigu beigās tu emocijas sāc apspiest. Vai ne? Kur tev kristietis ideāls ir stoiķis kvadrātā, ja, kur, teiksim, nu, zināt, stoiķiem tos brīnišķos stāstus, kur atnāk draugs, un viņš saka, tev māja nodega, vai ne, un tev tur sieva pa galam bērni beigti, ja. Un tā kārtīgam stoiķim, kas jāsaka? Nu, kas vēl jauns? Vai ne? Jo, nu labi, pa sievām tā mēs gadīties, bet nu jūs saprotat ideju. Kad tu zaudē kaut ko, kas tev būtisks ir, ja? Un tu saki, ka... Labi, es atvainojos. Un jūs esat nesatricināmi. Kā asbesta bluķis. Ne, bet betona. Vienkārši nesatricināmi. Granīts. O, kristietis. Bet, kad jūs skatāties uz Jēzu, nu, viņš nebija tāds betona bluķis. Viņam saka, ko grib, viņš saka, es vēl no jauna. Dievs ir visur. Nē.
Viņš bija dzīvs. Un saprotat, kādreiz ir jābūt gudram. Respektīvi, ja jūsu sirdis sāk kaltēties, tad varbūt tā Jēzus lūkšana var viņus atmiekšķēt mazliet. Un šajā adventa laikā, kur mēs esam aicināti tā kā, nu, tomēr saprast, ka kristietība ietver visus mūsu esības līmeņus, ne tikai apziņu, ne tikai prātu, bet arī emocijas, varbūt nav slikti pamēģināt kaut ko, kas jūs noteikti sakustinās arī emocionāli. Ja jūs lietosiet šo te vienkāršo frāzi, kungs Jēzu, Dieva dēls, pažēlo mani grēcīgo. Un tas uzsvērsies uz šo Jēzu. Patībā vecie tēvi teiktu, ka pietiek vienkārši pieminēt vārdu Jēzus. Bet, mīļie draugi, vārdu Jēzus vienkārši pieminēt pietiek tam cilvēkam, kas viņu ļoti labi pazīst. Visiem tiem, kas mēs esam vēl tikai ceļā, ir labi, ka ir tie pāris citi vārdi, jo tie palīdz saprast, par ko mēs te īstenībā runājam. Jēzu, tu, kas esi Dieva dēls, pažēlo mani, kuram šobrīd vēl nav tas, kas ir tev. Un tas var būt viens labs ceļš, kā sevi atkal mazlietiņi no cita aspekta atdzīvināt un ieraudzīt vēlreiz sacīšu, ka mēs tuvojamies nevis kaut kam augstam. Un tādā ziņā kristiešiem ir maķinīt problēma ar to, ko, teiksim, budisti saka, ka visas esības pamatā ir tukšums. Mēs kristieši sacītu, jā, pasauli ir radīta no nekā. Iespējams, jūs runājat par to, bet Dievs nav augsts un tukšs. Tā ir uguns. Drīzāk. Nededzina, nesvilina, ne. Bet tā ir uguns. Jā. Tā kā tajā ir kaut kāda dzīvība. Un mēs kā cilvēki esam dzīves būtnes, mēs to nedrīkstam pazaudēt. Pamēģiniet, ja gribat. Ja nē, aizmirstiet visu, ko es te sacīju, turpiniet darīt tā, kā jūs gribat. Bet vienalga jums tad būs jāpacieš man, jo nākamajā lekcijā es vienalga vēl mazliet vairāk parunāšu par tieši Jēzus lūkšanas tradīciju. Vai ir kādi ļoti akūti jautājumi? Es saprotu, ka es tā nobremzēju visus jautājumus ar šo, bet nu... Vai ir kaut kas tāds? Jā. Jo mums tā kā vēl būs iespēja parunāt, bet... Ja nē, tad, mīļie draugi, mums tagad ir kāds mirklītis 20 minūtes apmēram pauze. Mēs turpinam saglabāt klusumu. Mēs varam praktizēt iekšējo lūkšanu. Nav aizliegts arī to parasto meditācijas vārdu lietot, kuru jūs lietojat. Ja jūs nelietojat vārdu vienalga, atceraties vēlreiz, ko es jums saku. Mēs nav tā, ka mēs brīžiem pameditējam šodien, un tad mēs te apkārt vienkārši staigājam. Bet tā doma ir, ka mēs savācamies. Mēs lūdzam Dievu nemitīgi visas dienas garumā, ja? Lai mums labi izdodas. Tad bez divām minūtēm pusēm mēs atkal pulcējamies meditācijas telpā.